Nosviņa skolas sākumu kopā ar Pīteru Penu. Dēls teātris turpina tradīciju un skolas sākumu sagaida ar atraktīvām radošajām darbnīcām. Un šoreiz, pirms izrādes par dreskulīgo zēnu, Pīteru Penu, kurš negribēja izaugt liels, toties mācēja lidot un nenokā nebaidījās. Gājiens pirmo reizi uz lielo teātri pa lielajām trepēm, arī tā ir sava veida skola. Te mums noteikti sagatavināšana izrādēji. Pīters Pens dzīvo uz ūdens, nekur zemē daudz kuģo. Mēs arī sagatavojam mazos airēšanai, nosiprinam vispusējo attīstību. Un es domāju, mums ļoti labi izdodas. Tu pirmo reizi airē? Vai tu vasarā daudz sportoji? Jā. Ko darīji? Mēs skraidī, tur apkārt. Spēlējam, mēs spēlējam spēles. Arā. No kā ir atkarīga šī līdzsvaru sajūta uzsākot skolu? No viss tā kā ir pavadīt visu vasaru. Tas ir pats galvenais. Kā tā vasara ir? Vai bijusi aktīva vai nav bijusi aktīva? Tur virsū ir rakstīts veiksmīgi jauno mācību gadu. Vai tu jau esi skolā un kurā klasē? Pirmajā. No kā visvairāk ir atkarīga veiksme? Tur jau viss kopā, man liekas, tur ir vecāku atbalsts un bērnam pašam vēlme mācīties. Pīters Pens mums iemācīs dzīvot prieku un spēju nepazaudēt bērnību sevī. Tas taču noderīgi vienam. Sakiet, ko teātrī var iemācīties? Šobrīd šeit var iemācīties komandas darbu, spēli vienam pret otru, loģiku, stratēģiju, bet principā teātrī, kā tādā, man liekas, var iemācīties visu kaut ko. Es nezinu par aktieri, runāt ar cilvēkiem. Kultūras ziņas grib zināt, kā sauc to kungu, kuru tu zīmē? Nezinu. Mūsu vēlme ir viņiem iemācīt mūsu kultūras nozīmīgākos cilvēkus, un lai to izdarītu atraktīvu un viegli, mēs izvēlējamies tos, kur ir ar bārdām un ūsām. Bet šodien spītējot lietumu, spīķeru kvartālā pēcpusdienā arī sākās svētki. Viņi dzied par dzīvi, par mīlestību un arī par to, kā ir dzīvot, cik ir viegli, cik ir grūti, kāda ir dzīve. Lai dzīvot varētu gudrāk un drošāk justies, bērni un jaunieši varēja iemācīties dažādas jaunas prasmes. Piemēram, kā no vecām mantām uztaisīt dažas jaunas lietas, vai arī veikt kādu fizikas eksperimentu. Koncerti spīķeros turpināsies līdz pat vēlam vakaram. Aneta Lesīte, Aivars Cants, Normunds Čirksti, Latvijas televīzija.